Ot, vienalga, vai kooperatīvs, vai banka, galvenais, lai mums ļautu kopīgi strādāt. Tu apšauba šī brīdī Latvijas banka stingri, kāds nu tā ir labums. Mums vajadzētu, vienalga, vai vislabākais jau būtu, ka vācieši, kaut kāds atzinums, ko dod otrā līmeņa. Nu, tas, ka krājas sabiedrības nestrādā katru tikai pa sevīm, ir, ka viņi strādā kopīgi. Ko tas dod stabilitātei, drošībai, attīstībai? Mums kaut kāda tāda atzinuma baigi vajadzētu. No labas, stabilas rietumu valsts, vai tā ir Holanda, vai tā ir Vācija. Vācija. Ja var, ļoti vajadzētu, jo mēs uz to grupu, ka iesim, lai mēs varam nolikt dokumentu, redz, kur ir stabilā valstī, gadu simtā pierādījies, ko tas dod. Jo šī brīdī viņi paņem to Pasaules bankas atzinumu, to, kur nekas nav skatījis, jo piemēram, to pati Lietuva, ja? No 14 atsevišķi strādājošām ir bankrotējuši 3, no 63 kopīgi strādājošām viena, un cik es no lietuviešiem saprotu, tad no šām atsevišķi strādājošām jau ar problēmām atnāca šo kopīgo sistēmu. Ja? No tām divām vienu sistēma izārstēja, bet ar to lielāko netika galā. Nu, nevarēja. Atnāk slims un viņa netika spēka neizārstēja. Atzinumā tas vispār nav atsevišķi vērtēts, ir vērtēts tikai viens un viss. Tāpēc mums vajag ļoti arguments pretī. Vācija vispār nevar norisināt kādu sabiedrību. Ja tu asumietri neuzņem kādu apiet. Nu, bet mums to papīrā vajag. Mums to vajag papīrā. Ļoti labi. Uz ko ir datum? Nu, jo ātrāk, jo labāk, jo līdz septembrim tā komisija nāks pie slēdziena, bet pieļauja, ka katru nedēļu būs sēde, ja? Un ja viņš būs nākošu nedēļu, to mēs nezinām vēl, finanšu ministrs apstiprinās, bet mēs ceram, ka no mums būs kāds. Mēs ceram. Faktiski, tani šinī brīdī tur ir pārstāvi no visiem, kas darbojās finanšu sektorā. No apdrošinātājiem, no riska kapitāla, no bankām, no fuktuka. Nocot, viss, kas ir... Riska kapitāla vajadzētu uņājas lietu. Nu jā, labi, tagad mēs runāsim mums par sevi. Šobrīd mums ir sevi jādabū uz kājām, bet mēs esam pāriem. Tā, ko es vēl gribēju stāstīt? Palikumu, tātad, ka finanšu ministrijā šo likumu tagad mūs uzaicināja šo likumu, savu viedokli pateikt. LKKS bija atnākuši pilnā sastāvā, milzīgs bars, sēdē pretī milzīgs bars, un mēs ar Paulu un no fuktu, ka bija 1, 2, 3, 4, 5, un no finanšu mēs bija 3, tā kā mēs divi bijām milzīgu aparātu. Nu, izrādās, ka mūsu finanšu ministrija arī nezina, kas notiek otrā kabinetā, jo šobrīd ekonomikas ministrija, finanšu ministrija veda sarunas, ka tomēr ļaut pie noteiktiem nosacījumiem krājas ar sabiedrībām uzņēmēju darbību kreditēt. Fuktuks arī tur sarunās piedalās, izrādās, ka otra finanšu ministrijas daļa to nezina. Un kā pacēlās jautājums par 28 tūkstošu kapitālu, kā es paprasīju, kas tad īsti ir, jo tas, ko anotācijā ir ierakstīts, ja tur ir ierakstīts tas, kas likumā nav, tad bija klusuma brīdis, un tad Fuktuks teica, jā, bet mēs runājam tomēr, ka ļaus pie nosacījumiem kreditēt. Un tad bija finanšu ministrijā žoklis atkāries, jo viņi redz, ka viņi neko nezina, ka notiek sarunas. Šī brīdī viņi negrib atļaut, bet tas arī ir jārunā, lēnām jāidrunā. Tos visas uzraudzības, nu tur Fuktuks ir noskaņojies stingri viņus, ieviest, cik es saprotu, finanšu ministrija viens ar kaut vai tāpēc, ka tas ir cerība, ka tā krājas sabiedrības kustība neattīstīsies tik strauji, un kamēr viņiem nav īsti skaidri, jo nu, viņus jau saprast ar cilvēci, cik viņi ir nesaprot īsti, ja? Viņi tomēr ir banka augstskola mācījušies, viņi to banka sistēmu saprot, viņi mūs īsti nesaprot, un tāpēc var saprast arī, tie ir cilvēci, ka viņi saskata riskus, kur ir to risku nav, bet mums tas ir jāpierāda, ka šo risku nav, ja? Tā kā no mums vien tas viss ir atkarīgs. Un, ko tu vēl tu gribēji pastāstīt? Nedarbojās ar riskiem, bet ar alternatīvām.
nu, jā, to mēs arī šodien izrunājāmies, kad, nu jā, bet finanšu ministrijas nostāja viennozīmīgi, ka finanšu sektors ir pāri visam, viņam risks nedrīkst būt, visi riski ir jāuzkrauj citiem, finanšu sektoram jāstrādā bez jebkādiem riskiem. Nu, tā ir valstiska nostāja. Nu, ko vēl? Varbūt tādi atskaiti. Tas varbūt galvenais rādītājs atskaiti arī būs, pateikts par to, kas ir darīts šos divos mēnešos. Kaut darīts ir daudz, jūs mājaslapā ieiesiet, jūs redzēsiet faktiski tiešām. Vajadzētu panākt, ka Fugtoks nekontrolē, Fugtoks uzdevumā nav kontrolēt Krājas ar sabiedrības vācijā kontrolē Krājas ar apvienību. Bet Krājas ar apvienībā ir milzīgi resursi, kas ļauj sev pašiem sev apdrošināt. Šobrīd mums ir nulli, mēs esam bez biksām. Tas ir tā. Bet, vai tagad atbildot kaut ko paļaujot garām. Kaut ko es gribētu man vēl teikt. Bet es mēģināšu atcerēties, es pārtraukšu un es pateikšu, kaut kas vēl bija svarīgs, kaut kas vēl jāpasaka. Tad mēs izsūtījām lūgumu pateikt datumu, kad kopsapulce būs. Tas vēl nekādu priekšlikumu nav nākuši. Kurā datumā mēs taisīsim kopsapulci. Mums viņi ir jāizsludina, jāpiesaka. Kurš mums ir... Aprīlis sākumā būtu. Aprīlis sākumā nevar. Mums līdz 1. aprīlim ir jāiesniedz gada pārskats. Tā kā... Līdz aprīlim. Jā. Tā kā šī mēneša laikā mums ir kopsapulci jāizsūt. Tā laiks ir domāt vēl kādu pusstundu. Nu, tāpat pēc divām nedēļām otru dienu. Paņemam to dienu tāpat kā tagad. Mums jau lielāk telpu nevajag šito pašu telpu. Kurš datums ir sirena? Tā, pēc divām nedēļām. Nu jā, nu tad jūs būs arī atslēdz aptavu. Nu, 20. Nē. Nē. 25. Tas būs 25. Kurš ir par 25. Kurš ir pēc 25. Es laikam nebūt. Bet revizijas komisijai vajadzētu līdz tam paskatīties un dot savu ziņojumu. Kurš mums ir? Revizijas komisija vajag tikai darīt uz to pamatu, jo viņai ir uz tiem balda ziņojums, viņa jau nevar ziņot. Jā. Kurš mums ir revizijas komisijā bez Āboliņa kunga? Mums šeit esmu. Kam lai es iedotu šito mapīti, te ir protokoli, un no Paula vajadzētu dabūt loģisku atskaitu par naudām, kas mums ir. Kam viņš jau šeit? Kamēr viņš ir, jā, jo es tiepa šaubos, mums revizijas komisija brauks pakaļ viņam. Nē, es braukšu savu cēsim, nu kas par problēmu. Jā. Bet viņš jau neatgādā tev. Bet šito mapīti kam tagad atdod? Man. Tur ir visi mūsu protokoliņi. Tur pēdējais arī. Jā, pēdējais atdod pielietas klāt. Viss prasīja. Jā, tas ir tādās atdevojies, jau es atdošu tev. Nu jā, galvenais skopsapulcs, tai mums ir viedokli, revizijas komisijas viedoklis par to, kas ir bijis. Jo, ja paskatās mūsu mājaslapā par to, par tām aktivitātēm, nu, labi, lai arī kā mums ir gājis un kā mēs esam pastrīdējušies un pakasījušies, bet faktiski izdarīts ir gadu laikā ļoti daudz. Par krājas ar sabiedrībām ir sākas runāt tur, kur agrāk nekas nav runāts. Faktiski gan finanšu ministri, gan Fugtoks, gan Saime sapratus, ka nav tā, ka uzrakstīja kuru muļķību un viņi izies cauri. Un vispār nav jādomā, kas par to muļķību ir uzrakstīts. Ja? Jo taču atcerēsimies, ka šito likumu, ko tagad Fugtoks bīda, viņš jau mēģināja pagājušu gadu sākumā izbīdīt. Mēs viņu apturējām un no tā ir izmesis daudz, jo tur bija tik daudz muļķības, kurām bez argumentiem, bez pamatiem, vienkārši, es nezinu, cilvēks vakarā noteikti bija apsēdies un rakstījis likumu, dzerdams kafiju un nezinu ko, bet no likuma tika izmests ļoti daudz, pilnīgi neloģisks, nevajadzīgs lietas. Un tagad viņi vismaz saprot to, ka, ja likumā kaut ko raksta, tad ir arī jāzina, kā argumentēt to. Līdz tam viņi par to uzskatīt, kas par to nebūs jādara. Tā kā esam gadu laikā daudz ko izdarījuši, interesi par krājas sabiedrībām auga augumā. 21. datumā Latvijas pašvaldības savienībā Pauls ar pašvaldību pārstāvjumu runā par krājas. Mūsu Pauls. Mūsu Pauls. Viņš nebūs Mars, viņš būs te vēl. Tas pats ir bijis. Ir bijis, jā. Nav uz Mars. Nav vēl. Viņš runās ar pašvaldību, tur piedalīsies
arī no mūsu novada priekšsētāja vietnieks. Tā kā tā būs tāda interesanta pašvaldība runa, jo tas ir viens no galvenajiem. Kā jūs zināt, avīzē arī bija tirdzniecības rūpniecības kameras diezgan pozitīvu nostāju, par mums. Par to, ka uzņēmējiem šī kustība ir vajadzīga. Mazliet grūtāk ir darba devēja konfederācija, kas vienā daļā ir par mums, bet otrā daļā viņi saka, mūsu biedri ir Komercbanka asociācija. Saka, un mēs nevaram runāt pret saviem biedriem. Tā kā viņi nav pret mums, bet nu, viņiem ir rokas bišķi sasaistītas. Tad, kā paliek par to 25. Tad visi ir par? Jā. Visi ir par. Tikai cikos? Tā, cikos. Es jau par 11. Ne? Un vieta. Nu, vietu mēs vēl nevaram pateikt. Tas nozīmē, ka šodien būs jāsūta, jāprasa, ir tā telpa brīva, viņi nav brīvuši tā telpa. Jāprasa, kur mums, jo atcerieties, toreiz mums augšā uzsūtīja, viss bija pilns. Varētu būt, ka tagad varētu būt līdzīgi, jo diezgan daudz lauku organizācijām vajag tos atskaišu sapulces. Tad paliekam pie 25. Jā, 25. Un telpu mēģinām noskaidrot. Kurš pārzina tās telpas? Nu, es arī nesirunāju Zemkopas ministriem stabumī. Ja viņi man atsūta, šito arī viņi sakārtoja. Tā, un kas mums bija trešais jautājums, viņš svarīgākais? Grāmatvedības sistēma. Grāmatvedības sistēma. Bet to bez Paula mēs neim. Bet to grāmatvedības sistēma ir jādarbojas aktīvi un spēcīgi. Cik es saprotu, CSU krēzu sabiedrībā tagad ir jauns vadītājs. Paula. Nu, es reiz mums nepateikšu. Bet viņš ir uzņēmējs, kuram ir, kurš savā dzīvē ir iekārtojies, un līdz ar to viņš arī bišķi var atļauties idejas pēc kaut ko padarīt. Un izklausās, ka viņš ir tāds, kas aktīvi sāks arī darboties gan par programmu, gan par visu. Jo, ja izies cauri šitie fuktuka virzītie likuma došanas iniciatīvas, tad viņi var gadīties, ka viņi mūsu programmu var nogremzēt. Mums ir jāpaspēj viņu iedarbināt līdz trešam lasījumam. Kāpēc nogremzēt? Sistēmas izstrādēji. Ko? Kaut kādi ir progress. Nu, vat, tur jau tādēļ, ka ir apstājies. Faktiski, es jau biju milzīgās šprukās, jo es jau paļāvos uz Paulu vārdu. Nu, man tā it kā, līdz tam tā nebija tā darīšana tik daudz bijis, ka cilvēks saka, visi kārtībā un izrādās, ka nekas nav kārtībā. Nu, es tā bišķi paļāvos, kā parasti es nedaru. Šoreiz tā bišķi gāja pret saviem principiem. Bet, nu jā, nu sanāca smagi. Sanāca tā, ka 7. Janvārī es sapratu, ka mums programmai bija jāsāk darboties ar 1. Janvāru, bet es 7. Sapratu, ka viņi man nav un nebūs tuvākā laikā. Un skaidrs, ka eiro ieviešana bija, tā bija, kā bija. Tad, kad es to sapratu, ka nekas nebūs, jādomā citi risinājumi, un citi risinājumi nav, un tad rīkojos kā ugunsdzēsēji. Faktiski, zinādams, ka šito veco mikrobanku strādā lietuvieši, es zvanīju lietuviešiem, lai viņi man glābi, ko var. Nu, labi, lietuvieši bija labi cilvēki, šie nāca mums palīgām, palīdzēja mums. Un tad, kad mēs paientisēmies kā ar citām krājasdevu sabiedrībām, tad izrādījās, ka ceturtā daļa Latvijas krājasdevu sabiedrības sēž, kasē zaus un nezin, ko darīt, jo uz eiro nevar pāriet. Nu, tad pateicies mums, mūsu sadarbībā lietuviešiem, šīs krājasdevu sabiedrības varēja pāriet uz eiro. Bet tagad tas ir vairāk nekas no jādara? Nē, jā, ar šo mikrobanku nevar attīstīties, mums ir jāuztais programma. Bet to viņi jau neuztaisīs no zilu gaisa, to vajag samaksāt. Jā. Nu, es, Aleša saime ir gatava pat lielu daļu, sek lielu daļu. Cik es saprotu, nu redzēsim, es, tagad es, programmas rakstītājs ir cēsinieks, tātad, ja to cēs krājasdevu sabiedrībai ir uzradies jauns vadītājs un aktīvs vadītājs, viņš arī apņēmies par to programmu aktīvāk tur darboties. Loģiski man to cēsnieku ķert bija grūti, ja viņš ir blakus, tad viņam būs vieglāk. Iespējas jau ir, es esmu gatavs maksāt par šo programmu praktiski citu, nu, priekš citiem, lai būtu. Un jārēķin, ja mēs to programmas ieviešanu pastiepjam mazliet ar pēcmaksām, 5. Gadā noteikti atkal būs līderis, nu, un tā līderī mēs varam diezgan, tur varēs, cik es saprotu, pēc jaunās programmas,
par 20 tūkstoši varēs dabūt, jā. Latvijas tāda, tad 28 tūkstoši eiro varēs dabūt, jā. Tā kā tai programmai kaut kāda naudiņa varēs dabūt. Tad pareizi mums par konferenci jārunā. Oktobrī būs konferences par krājusdevu sabiedrībām. Kur? Latvijā. Mums viņi ir jāorganizē, tas ir mūsu pienākums, ja mēs to naudu esam izcīnījuši. Es jau esmu runājis sācis sarunas vest ar lietuviešiem. Pauls mums lieta parunāja ar igauņiem. Es lietuviešiem lūdzu, lai iet dabu izējas dats poļiem. Skaidrs, ka būtu labi arī ar kādu vāciju, to ko varētu atvilkt uz šajiem. Mums vajadzētu vispār iecelt šīs konferences komisija, organizēšanas komiteja. Jo liekas jau tālu, bet nekas tālu nav. Jā. Tas ir jāstrādā, būs fiksi, ātri. Tā tad summa nav pārāk liela, tie 2000. Ja? Ja mēs domājam, ja mēs te kaut kur zemkopības ministrijā organizēsim, tad es pat pieļauju, ka mēs telpas varētu dabūt pa brīvu, ja citur tad būs jāmaksā. Šīs konferences var sekt tā, tad vieslektoriem ceļizdevums, uzstāšanos un viņiem par to kaut ko samaksāt un nakšņošanu. Un konferencē kafijas pauzes, to drīkst maksāt, vecāk to var sekt no šiem līdzekļiem. Lieliski. Tā kā mums vajadzētu, kurš mums ir gatavs uzņemties šādu darbiņu. Man ir pieredze, es varu piedalīties. Komisija kandidāts ir? Kam? Mēs esam organizējuši starptautiskas konferences. Jā. Un oktobrī, kad mums ir vēlēšanas? Diemžēl vēlēšanas ir vēlāk, viņas būtu ātrāk. 24. maijā. Tās ir briselisti. Jā, jā, jā. Saim ir novembrī, mācīt. Oktobrī. Oktobrī. Tāpēc visam labi. Jā. Vienalga, pēc. Būtu labi, ja būtu pirms vēlēšanām. Nu, pēc. Nē, mēs to datumu varam mainīt patiesībā. Tas ir tikai provizoriski, ka oktobrs bija ilgas. Mēs viņu varam pirms septembrī, pirms vēlēšanām būtu malks. Man tā liekas, tas būtu baigi labi. Politiķiem gribētos pagozēties kā pāviem. Jā, pazīmēties pats. Tas ir gan labi, gan slikti. Jā. Jā, bet tā teču labu praktiski. Tad jau tā ir labāk būt pārējais par septembri mēgā. Ja viņi kaut ko apsola reāli. Ja viņi apsola publiski, jā. Tad ir labums. Tad ir labums. Nu, septembri. Septembri otrā pusē, jā. Laura, tev arī vajadzētu likt tajā komitejā. Nu jā, tur vajag vairākus cilvēkus, tur vajag kāds piecus, tas jau liels darbs. Tur vajag, jā, tur darbs un tur vajadzētu tādiem, kas kaut kam ir arī laiks un iespēja. Nav vajadzētu, es nevaru visu skraidīt arī. Es esmu gatavs pieslēgties, bet man jā. Vienam vismaz no valdes vajadzētu. Laura. Nē. Lauri valdniet. Nu kā smaguma, kaut kas jādara arī. Jā. Ko tas? Nu, ja tu piekritīsi, tad var bildināt mani. Nu jau, mums ir vēl viens pāris. Mēs paaizsabrāt, pa ko iet runa tagad? Nu, ne jau pa ģimenesī. Nu, redz, svētā trīsvienība ir izveidojusies. Vispirms ir jānoskaidro pie astrologa, kurš, kas septembrī, kurš datums. To es uzņemos noskaidrot, jo... Tagad līdz 20. maijām visas ir čika dienas. Kas ir? Čika dienas. Nevar pieņemt nekādus. Jā, nekrāts. Nu tad iesim gulēt ziemas miegā. Laura, ja es pareizi latviski saprotu, tad tu esi piekritusi. Man vajag atrast... Es bez labās rokas neko nevaru izdarīt. Man vajag labo roku. Tā, kas ir labā roka? Nu, tā, kas bilda manis. Jā, labā roka. Es esmu kapuls, bet man vajag galvu, ko grūsi. Nes visot galvu pieteicās? Re, pēdējais praktiskā astroloģija. Te ir pārvadīta. Nepūta. Ir. Tik galvenais, lai pilnmēnesī to visu neģinās. Un Edijs pāre, ar viņas konsultēšos, te viņš ir pa datumiem izanalizējis gaismas pils celtniecīgu. Cik neiedzīgos
tukšos datumos. Bet te jau mēs nekādu maģiju netaisām. Mums jau vajag tikai salikt ļoti praktiskas lietas. Mēs esam planētas visapkārt. Vai jūs ziniet, kas viņas raksta? Es to Vācijā zinu, ka viņi vienkārši tur bija viena dāma. Nē. Pagadiet, tā nav mūsu lietas. Galīgi, tikai vienīgais, es zinu, tur raksta, kur tā jaunākā, kur praksis tājas, ja, viņi pas uzraksta kaut ko. Viņi izdomā baigi ātru, un tā ir tā astroloģija. Tā nav mādžīga, tieši tā. Ja jūs to ticiet, ir labi, bet es domāju, tas ir drusku smieklīgi to šeit argumentu lietot. Tas man liekas, nāk no Ārzemes un Ziemeļš, bet tas man gandrīz traucē, kā es to dzirdu. Tas ir smieklīgi. Tas varbūt sākt reliģija tagad, varbūt tiekš dieblūku vai baznīcā iet un mācītā jautā. Mēs no temet novizāmies. Tagad astroloģijas klubs mēs neesam. Es domāju, komisija mums trīs cilvēki ir pieteikušies. Es domāju tā, šodien rīt viņi varbūt arī vēl nesāk strādāt uz kopsapulci. Lai mūsu komisijas cilvēciņi tātad jau ar priekšlikumiem varbūt vēl kādu pieslēgt, un tad, nu, vienojot ir... Garī, jo es esmu koordinēju, četri ļoti labi, četri. Un varbūt vēl piekto dabūjiet klāt, jums pašiem vieglāk strādāt, lai būtu. Un tad kopsapulcē mēs pat jūs apstiprināsim ar augstu mandātu, būtu baigi labi. Un jūs līdz tam laikam vienojaties... lai tie, kas astroloģijai tic, un tie, kas šaubās, lai vienalga pa datumu ir vienojušies. Ja? Lai mums tur atkal nav jāsāk strīdēties pareizām zvaigznēm. Ir pareizi vai nepareizi? Nu jā, labi. Tā, tad kopsapulces esam vienojušies, komisiju esam izveidojuši. Tātad Āboliņa kungs mums ir apsolījies mēģināt dabūt priekš tās finanšu ministrijas visus nepieciešamos dokumentus. Ar Igauņiem esam sākuši runāt. Igauņi arī raksta sev datoru programmu, līdz šim strādājot raibu raibām. Un es te gribēju, varu pateikt, valdes lodziņš bija sūtījis. Nu, es mēģinu mazliet pa biškam pustināt arī esošās krājas sabiedrības. Bet man ļoti labi, precīzi pateica, nu labi, nesauksim krājas sabiedrību, bet vadītājs pateica tā. Nu, mums bija strīds tāds, kad viņš saka, ka tiešām to pašu uzskatu, kad, ko mēs te kustamies, ka viņam nevajag, ka mēs kaut ko te gribam darīt. Un es viņam saku, nu labi, tu esi mazs, tu savā sulā vāries, tu neko negribi darīt, bet kāpēc tu negribi ļaut strādāt citiem? Nu, tu sēdi tavā, savā tajā. Un viņš man pateica tā, tagad es esmu labais, jo nav jau ar ko salīdzināt. Es jau prasītu, ko gribu, 22, 24, 30%, es vienmēr būšu labs, jo nav ar ko salīdzināt. A ja jūsu aktivitāšu rezultātā man kaimiņos radīsies kaut kādi, kas darīsies, tad es salīdzinās mani viedumi, es varbūt nebūšu labais. Un, jā, jau domā postpadomu, tālpadomu. Nu, ļoti praktiska domāšana. Praktiska domāšana, un diemžēl tā domā 3/4 no mūsu krājas sabiedrībām. Jo rezultāts bija tāds, ka, nu arī, mēs Pēteri ielicam to smuko tabulu iekšā, kamēr tie ārzem latvieši mums palīdzēja, kamēr palīdzēja tā kanādieši, LKKS bija spiests darīt to, ko dara citur pasaulē. Un tas atspoguļās statistikā, kā krājas sabiedrība kustība auga. Un tad, kad 2003. Gadā pārstāja viņiem par to maksāt, kanādieši tika padzīti, ar atviešiem krājas sabiedrībām tā attiecības arī strauji pasliktinājas, un cik es saprotu, jaunajā gada grāmatā vairs mūsu pat nav, neesam vairs pat pieminēti. Un attīstība aizgāja mīnusos. Faktiski, pēc krājas apvienības nodibināšanās parādījās pēc ilgiem gadiem atkal jaunu krājas sabiedrību. 14. Gada grāmatā, ja? No. Jā, 14. Gada grāmatā, vai es neesmu. Es viņu neesmu dabūjis, es viņu gribēju dabūt. Būtu labi, ja kāds varētu palīdzēt dabūt pasaules latviešu kredītsabiedrības gada grāmatu. Viņi kaut kur $6 maksā, es domāju, ja varētu samaksāt, ja tikai zināt, kur dabūt viņu. Līdz... Vai TBLA nevar? Es pieļauju, ka varētu dabūt, bet faktiski viņi izdod Toronto latviešu kredītu sabiedrību, bet tur iekšā ir visi, pa visām latviešu organizācijām pasaulē. Tur ir plašāks organizācija apraksts nekā ir PBLA, jo
viņi liek iekš... Viņi PBLA varbūt var tieši... Nē, nē, saku, varbūt varētu būt pie viņiem, jā. Jo tā PBLA, ko es lasīju PBLA internetā, viņi šo gada grāmatu pieminēja, bet tur viņa teica, kāpēc tur ir plašāks, ka tur ir, nu, ir organizācijas, kas it kā ir latviešu vedots, kurā darbojas arī citautieši. Tos PBLA neuzskata par latviešu organizācijām, bet, nu, tā kredīta grāmatā viņas ir. Un agrāk tur arī bijām mēs iekšā, un tagad, kad es runāju ar kā viņam sauc uzvārds. Nu, atsakot, to latvieti, kas ir ilgadīgs Toronto kraizo sabiedrības valdes loceklis, bijis tagad dzīvo Juglā. Kad es viņu telefonu runāju, viņam tā gada grāmata ir. Arī jaunā? Jā. Lauriņ, tu viņam neesi atdevis. Man viņš nav devis. Es neesi atdevis. Tu neesi atdevis. Un dēļ tevīm viņš jau mums negrib runāt vairāk. Viņš saka, es nedošu nevienam, es te iedevu un apkārtējos neko nedabūju. Jā. Jā. Un man ir līdzīga situācija, es arī te aktīvi braukāju apkārt un iedod vienam, iedod otram, man arī neviens neko nav atdevis apkārt. Man bija agrākās visas, tagad nu, tikai dažas palikušas. Un to mēs varam nokārtot. Bet darētu dabūt, apskatīties, tiešām, vai tiešām mēs tur vairs neesam, jo tas ir vēl viens rādītājs, ka nu nav tas LKKS nestrādā sabiedrības interesēs. Jo tie latvieši ir mūsu sastāvdaļa, un viņiem ir jāiet kopā. Un... A, nu, ko tur tev skatīties? Tā grāmata ir apmēram tāda pati, nu, mūsu tur nav. Nu. Nē, jāredz ir, vai jauna ir, vai nav. Jo, ja mēs tur vairs neesam, tad tas, jo, kad Feifer kungs ar viņiem mēģināja runāt, viņš tika diezgan atšūts, asi. Nu, jā. Nu, diemžēl... Nu, mēs to pamanīsim tālāk, ko mēs darām nākamies. Mums ir jāatjaunot. Priekšstā mums pat uz to nav jāpat. Lai mēs tur būtu grāmatā, jā? Ja mēs būsim grāmatā, tad es nozīmē, ka mums ir attiecības. Mums ir svarīgas attiecības. Nu, jā, es esmu solījusies beigt sarunas viņam, un es neesmu paspējis to izdarīt, jā. Jā, tur vajag mēģināt viņiem attiecības. Jo tie ir finansiāli, jā, viņi ir... Mm. Viņi ir spēcīgi. Arī tā ir mūsu tautas daļa, viņu pieredze. Un kāpēc, ja mēs gūstam labumu, un ja viņi gūst labumu, no šīs sadarbības ļoti slikti, ka viņas nav. Jā, un mēs arī varam tagad, kā šīs konferences veidotāji, viņus uzrunāt. Varētu mēģināt uzrunāt. Jā. Uz rudeni, lai atbrauc kāds, jo viņi nebrauks tā, bet viņi rudenī vienmēr kāds atbrauc. Uz septembri varētu būt, ka kāds no viņiem atbrauc. Tie būtu labi. Jā, būtu labi arī viņus paaicināt, atnākt, parunāt un pateikt, kas un kā un kāpēc. Tā dabiski viss sanāks. Mm-hmm. Labi, tā. Vēl kāds jautājums mums ir palicis? Neizrunās. Es gan, ka es neatceros to jautājumu, ko es gribēju uzrunāt. Nav atšāvies atpakaļ. Tā. Vai ir vēl kādi jautājumi, pa ko? Tev bija ierakstīts iekšā jauna biedra uzņemšana. O, jauns biedrs parīd. Aizsūtīju. Viņš teica, ka mēģināšot tikt. Netika. Bet vienalga viņš mums jāuzņem, jo iesniegums bija. Kā viņš sauc, kurš? Alex. Kurš? Alex, jā. Jurists. Tas mums baigi ir vajadzīgs. Jo tas šobrīd ir mūsu vājais posms, ka mēs ejam uz pretī nāk no Fuktu, ka no Finanšu ministrijas arī juristi. Un ja viņi mūs finansiāli un varbūt tā nevar iebāst, tad juridiski mums iebāž maisā pagaidām. Mums ir vajadzīgs jurists, kas mums piebar pieslēgties. Tas ir Jānis Mežaks. Jā. Jānis Mežaks. Tad jau varētu vēl būt arī jautājums. Varētu būt, ja tas ir jurists, un viņš ir uzrakstījis iesniegumu. Ir. Inesi viņš bija. Nu, varētu viņam piezvanīt tagad. Tāpēc viņš nav. Vai neuzņemt, ka viņš arī nav klāt? Var uzņemt, jā, vienmēr visi tie. Ir biogrāfija. Nē, nu, vai kā tā, ja nevar atnākt, vismaz tev izmantot? Nē, nu... Ir telefons viņam? Valdes sēdēm nav obligāti biedram jābūt klāt. Vienkārši, vai viņam ir visi iesniegums tā? Nu, bet vai viņš joprojām, nu tā kā iesniedz arī tas... Viņam ir mājaslapa Alex.lv. Nē, nu, viņš pamatoja to, ka viņam patīk tas mūsu pamatprincips. Nu, bet ir telefons, var tūlīm viņam piezvanīt? Ja ir internets, tur caur Alex.lv dabūt telefonu. Un tad vēl varētu parunāt par to, vai mēs braucam uz Lietuvu vai nebraucam, bija plānots, ka mēs dotos. Uz to Lietuvu mēs daudz reiz gribam braukt. Lietuviešiem, diemžēl, tas viņam tas jaukais ir biški beidzies, jo
tā krēsda sabiedrība, kas viņam ar problēmām atnāca pie viņiem, un ko viņi vilka, vilka un neizvilka, viņa grimstot ir pasliktinājusi arī loģiski citu stāvokli. Uz šo brīdi es jau biju cerējis, ka viņam būs ļoti labi rādītāji, bet viņam rādītāji šobrīd ir diezgan līdzīgi mums. No 62 40 strādā ar peļņu, 22 tomēr bez peļņas. Mums no 35 21 ar peļņu, un kā zinat, viena tagad bankrotē. Kur Latvijā? Jā. Nu, bet vienalga var aizbraukt. Metalurgs. Kā? Nu jā, viņi vienam uzņēmam pie arī tas būtu no vāciešiem labi, ka viņi pierādītu, ka šādā vienā uzņēmumā ar vienu finanšu avotu nav prāta darbs, ka šādas prātos sabiedrības ir. Jo viņas jau divas problēmas rada, viņas rada sev problēmu, jo milzīgi riski ir. Viņu nevar izārstēties, ja uzņēmums nogrimst. Bet ja mēs paskatāmies šobrīd statistiku, tad veiksmīga nozare izveido savu krājusdevu sabiedrību, viņi sāk laukos un pasliktina citu stāvokli. Jo šobrīd to var redzēt dzējas ir plus, piena lokkopība ir kalnā, iet uz augšu, viņiem iet labi, loģiski zemnieki no visas apkārtnes pāriet pie viņiem, jo kooperatīvs labs, stabils ar izaugsmu, līdz ar to krājusdevu sabiedrību arī ar izaugsmu. Un tās krājusdevu sabiedrības, kas šī teritorijā strādāja, tās šobrīd uzrāda negatīvu tendenci. Iet loģiski iet prom lielākie zemnieki, iet prom noguldījumi, iet prom kapitāls. Līdz ar to arī tie, kas... Iet prom, uz kuriem viņi? Viņi iet uz dzēsi. Ko? Uz dzēsi viņi aiziet. No teritoriālām krājusdevu... Teritoriālis nedrīkst ar bulka, kāds var iet. Nu jā, bet mums tā ir, Latvijā tā ir. Latvijā ir tā kā nerīkst, lai būtu to mēs zinām, Lietuvā tas pat ir jāai ierobežots, mums tas jāatļaujas. Rezultātā šobrīd Rucava, Nīgrande, Vecumnieki, Rundāle, kas ir šajā teritorijā, tie šobrīd strādā ar mīnusiem. Biedri skaits varbūt arī jau dažām aug, bet faktiski aktīvi apjoms un kredīta apjoms un pāja apjoms samazinās. Slīdāks jau ir tas, ka loģiski aiziet šie labākie un stabilākie paliek pieaug riski, jo viņiem pieaug īpatsvars ar tādiem cilvēkiem, kuriem nu, neiet tik labi šobrīd. Tā kā tam krājusdevu sabiedrībām nākotne ir vēl smagāka. Es pieļauju, ka ļoti smagi būs vecumniekiem. Es pieļauju, ka viņi varētu arī šogad arī būt aiziet uz skuju taku. Jo tā, diemžēl viņi man neatsūtīja, es saku, atsūtu man dokumentus, lai es varu paskatīties, pavērtēt. Viņi man neatsūtīja, bet telefonis, ka mēs runājam, nu, neizklausījās labi. Un arī pašvaldībai mēs it kā tajā reģiona aliansē runājām, pašvaldību vecumnieku varētu iet palīgā, bet tad arī ir jāredz, nu, nevar tā iedot naudu, nezinot, kas tur notiek. Tur ir jāredz, kas tur notiek, varbūt ir valde jāmaina. Es pat no vienas puses, tajā pašvaldībai vajadzētu iet palīgā, no otras puses, Dievs nedod, lai neiedod naudu, neizvērtējot, kas tur ir situācija. Jo tad, ja pašvaldība pazaudēs naudu, tas mums visiem atsauksies uzreiz negatīvu nākotnē. Mēs bijām, jūs arī varat lasīt mājaslapā, mēs bijām aizbraukuši sakarā metalurgu uz Liepāju. Tikāmies ar Liepājas vadību, gribējām pārliecināt viņus, lai viņi iet uz metalurgu, runā, lai metalurgs maina. Jo, nu, viss bija skaidrs, ka tur, ja rūpnīca neatīsti, neatjauno darbību, tur krājusdevu sabiedrība jābankrotē. Lai maina statūts. Kam dēļ? Pa ko? Krājusdevu sabiedrība šal nekā darīšana ar to firmu kā tā. Nu kā, viņiem visi... Nu, vieti cilvēki. Visi biedri šīs rūpnīcas strādājumi. Visiem biedriem darbs nav. Jā, visi biedri līdz ar to kavē kredīta maksājums, atbilstoši Bāzelei 3, kavēts kredīts ir jāveido uzkrājums no kapitāla. Vienkārši kapitāla nolēda, un viss nav kapitāla. Bet ir taču tie cilvēki, kas tagad vairs nav metalurgā, tie taču ir kaut kur citur. Viņam neiet. Viņam jau... princips ir tāds, ka viņiem algas bija ļoti lielas, 1000 un vairāk. Loģiski, ka cilvēkam alga liela, tad viņam ir arī dažādas, ne tikai viens, ka viņam ir daudz kredīta saistība,
Un ja viņš pēkšņi paliek pie 400 latiem, tad saistības viņam ir lielākas nekā viņam ir ienākumi. Viņam varbūt pēc pasaules, pēc Latvijas griezuma vienalga ir labi ienākumi, bet viņam ienākumi nav. Un tas ir skaidrs, ka nu nevar, ne jau pavēlti Eiropas valstīs. Vai tas tā metalurga vadība nesaprot, ka viņiem kaut kad ir jāpaliek par iepārstrādi? Nu, man ir grūti pateikt, kā tā saruna bijusi, bet es pieļauju, ka nav sapratis. Kaut arī no otras puses ir jāsaprot to... Ko tad augstskolas banka darba izpārīkšanība? Tā ir banka. Jāsaprot arī viens, arī tā pati Lietuvas pieredze, kas ir. Viņiem arī kādreiz no sākuma bija interešu kopība, pēc tam viņus pārliecināja, ka tas ir jau pasaulē problēmas, tad arī viņiem būs problēmas, viņi viņus aizliedza, atstājot pārreiz periodu. Bet, diemžēl, tās krājasdeva sabiedrības, kas pārgāja no interešu kopības uz teritorijām, nenomainot vadību, palika stilu, darbības stilu saglabāja. Viņi savējos studēja. Man ļoti šī ziņā diezgan laba saruna bija Dzēsi, ka es arī Dzēsi gribēju pārliecināt, loģiski kļūt par teritoriālo. Es saku, tu esi viena nozare. Tas nozīmē, ka jums visiem vienā laikā vajag naudu. Un visiem vienā laikā, kaut tieši otrādi, ienākumi lielāk nekā ir izdevumi. Es saku, tev taču būtu izdevīgi, ka tev naudu dotu nu, arī tie, kam ir cits. Naudas plūsuma. Viņš teica, no, jā, bet kredīti vienalgas nedod citiem, tikai savējiem. Nu, var arī dot tikai tad, ja viņam paliek nauda pāri, ja? Viņš vienalga, tas klubs, kas ir izveidojis, viņš, nu, saglabājās. Tā problēma aiziet līdz, un faktiski Lietuvā visas tās lielās krājasdeva sabiedrības, kas ir bankrotējuši, tās agrāk bija interešu likums, viņas piespēja kļūt par teritoriālām, bet domāšana un darbības stilts nemainīja, diemžēl. Tā kā mēs arī toreiz Feifer teicām, ka ja jūs ejat palīgā, un ja viņš piekrīt, tad tomēr tā valde ir jānomaina. Tur, lai paliek varbūt viens no valdes, bet lai, ja jau novads iet ar savu naudu iekšā, tad tomēr, lai novads var arī... Valdē tikt. Valdē, jā, valdē būt regulēt. Kaut vispār ir krājasdeva sabiedrībās ir slikti, ja kāda iestāda organizācija no malas var regulēt. Tas tā vairs no krājasdeva sabiedrība. Bet varbūt, ka mums tad būtu vērts kaut kā aizbraukt kaut vai uz Aležiem, apstīties, kā jūs tur šivarēties? Es nezinu. Nu, ko tu šivarēties? Es varu viss izstāstīt, jā, ko tu šivarēties. Ja mēs nebraucam uz Lietuvu kaut kādu praktiskā ekskursiju. Nu, neprasās nevienam citam, man vismaz tā liekas būtu praktiski interesanti, kā teorētiķei. Jā, nevar aizbraukt, man nav iebildu, pie maniem braukuši, mēs esam runājuši, es varu aizvest kaut ko parādīt. Tad var izstāstīt, tepat viss. Jā, mums jau nav tāds ražošanas ceks, kur ir apskatīties. A kādam, nu varbūt ir kāds cits piemērs, kur būtu vērts aizšaut, tepat Latvijā? Pēc pieredzes, kur tieši. Nu kā, mums, faktiski, kas mums ir veiksmīgi, mums ir lielie milzīņi. Zelsaļnieks, jūrnieks, jā. Nu, jābrauc uz kuģiem. Jūrniekam jau ir labākā situācija, principā, vislabākā. Jūrnieks ir atbraucis pusgadu vazājies pa pasauli, atbraucis viņam, viņš ir bez naudas, jo braukānis pa pasauli, viņš ir tērējis krājas vai sabiedrībā paņemt to naudu. Viņš atbraucis, viņam samaksā algu. Viņš to algu visu atdod krājasdeva sabiedrībai, paņem jaunu kredītu. Viņš te mēnesi nodzīvo sauszemē priecīgs tērēdams to kredītu, pēc tam viņš atkal brauc jūrā, pusgadu maksā kredītu. Nekur viņš aizsprukt nevar, uz kuģa viņš ir alga, viņš ir zaudējumi, nav. Un skaidrs, ka viņš pēc pusgada, kad atbrauks, viņam atkal alga ir notērēta un atkal viņam jāņem kredītu. Ideāli dzīves apstākļi. Vai tie mēs tā varētu iedot kredītu un iespundēt uz pusgadu, lai neko kredītu ņem, es nevaru aizšprat. Es varu labi dzīvot. Nu, dzelzceļniekam jau pilnīgi loģiski, jā, algas, cik es saprotu, ļoti labas. Kad te bija pēdējais raksts, kad bija pārpa 700 vidēja alga. Riski kaut kādi ir ļoti minimāli, kad tur var palikt bez darba vai ko. Krājasdeva sabiedrība strādā ar uzņēmumu roku rokā, grāmatvedība, viss no aldzības vēl tiek pārskaidrs krājasdeva sabiedrība. Ejot uz darbu, tu ieej iekšā arī krājasdeva sabiedrībā, tā kā tā sistēma, kur izveidota,
viņiem faktiski neko nevajag, viņiem viss ir labi. Vajag IT speciālistu to paņemt no uzņēmumu, vai juristu to paņemt no uzņēmumu, vēl ir sava arodbiedrība ar naudām, ja pietrūks naudu, viņu var aizdot. Šobrīd, ja jūs statistiku paskatieties, krājas devu sabiedrībām stāv, ka viņas 7 miljoni brīvas naudas. Tad nav uzņēmēji, kas grib? Nē, tur ir lielākā daļa naudas ir arodbiedrība krājas devu sabiedrībām, kas par uzņēmējiem ir dzirdēt negrib. Viņi kamēr netaisīs to lietu? Kamēr tāds ārprātas valdes? Nē, tur ir tā lieta, ka, kā jūs zinat, ierobežojot piedāvājumu, var celt cenu. Mums vajag ar vienmērā darba vietas un uzņēmēs. Bet likums par arodbiedrībām nosaka, ka vienā arodbiedrībā nevar būt darba devēja un darba ņēmēja. Tāds ir likums. Tās ir darba ņēmēja arodbiedrības. Kāpēc viņām dot naudu, lai biedrs vai es nebūtu viņa biedrs? Viņi pazaudē biedri. Viņi zināk, vajag reģionālu principu. Viņi ir neinteresēti arī šāda Eiropas nauda piesaistīšanā. Viņi saka, jo mums ir nauda, ņemiet no mums. Loģiski, ka Eiropa dod citu procentu. Ja? Viņi grib labu procentu un labu pelnīt. Eiropas tie fondi nāk daudz zemākiem procentiem. Tāpēc, ja šito Eiropu panāk, ka viņi to naudu nevaram mēs dabūt, viņiem ir iespējas mums par labiem procentiem dot un pelnīt. Loģiski, viss ir loģiski. Bet mums vajadzētu aktivizēt to vietu, ka nu, uz vietām veidot. Vēl reģionāls princips faktiski krāšu sabiedrību. Nu, to vajadzētu, jā, bet mēs to nevaram izdarīt, jo mums... Kā tur ar aloju, vai viņi ir kaut cik sasparojušies? Aloja, man liekas, arī kustās, jo arī tagad, kad bija uz pašvaldības savienību sakarā likuma izmaiņām, lūdza pašvaldību viedokli par šo likumdošanas izmaiņām. Aizsūtīja Salacgrīva, Massalaca, Aloja, Limbaži. Pauls man solīja, ka sūtīs, bet es neredzēju cēsu. Un Smiltene neaizsūtīja. Kāpēc Smiltene neaizsūtīja? No to es gribu zināt. Es tev ilgi zvanījos, nevarēju sazvanīt, ka sazvanīsiet. Ai, nevar atrast cilvēku, kas kaut ko darīs. To Adamsons teica? Nē. To teica, es nezinu, kas viņš ir, to, ko man iedeva no smiltenīšana telefona numuru. It kā, kas bija uzņēmies to organizēšanu, saka, bet nevar savākt to aktīvu. Nu, jo sākums ir grūts, sākums nav viegls. Un to pašvaldību tur vajadzētu pakustināt bišķi. Cik es saprotu, pašvaldībai nav laika, un ja pašvaldība nepiet... Kā pašvaldības apvienība daru vispārīgi? Pašvaldības apvienība? Pašvaldība. Nē, pa pašvaldībām es vienmēr nocitēt to, kad bijām, es biju Jelgavā, runāju Zemgales reģionu pašvaldības vadītājiem, izstāstīju, kas skaita sabiedrības, ko var un kas var un kā. Un tad viens piecēlās no pašvaldības vadītājiem, nu, viņš nestādījās piešo, bet viņš to domā, tād, ja to darītu valsts, tad būtu labi. Bet, bet ja atbildība gulstās uz mums, jā. Atbildību negrib. TVT arī TVT's to paši dabūju just. Aloja nav bagātāka par TVT, es domāju, ka TVT pat ir bagātāka, bet TVT visu, mums naudas nav. Mēs tur nevaram, mums nav naudas, mums es saku, jums nav naudas, tāpēc, ka neatbalstat uzņēmējus, un kamēr jūs uzņēmējus neatbalstīsiet, tikmēr naudas jums arī nebūs. Kurš no tās vāvēs riteņa izkāps pirmais? Labi. It kā svarīgākais ir... Bet pie kā varētu aizšaut iepazīties ar praktisko darbu, ja grib tā, nu, praktiski iepazīties Latvijā? Var mierīgi uz kādu Lietuvas krājas sabiedrību sarunāt, tā nebūtu problēma. Bet tepat Latvijā? Latvijā, nu, pie manīm atbrauksiet, nu, ko es jums rādu? Es nezinu tiešām, bet man, es esmu vairāk teorētiski visu šito apgūvus. Es tur beju un ciemos pie Ērika, nu, tur tiešām, nu, maza telpa, divi... Cilvēki, nu, dzērēt kafiju, jā. Kaut vai jūs kaut kādu jūs tur to kredītu izskatīšanas sapulces vai kaut ko droši vien, vai ko tur? Nu, kredītu izskatīšanas sapulces pie mūsu apjomiem, pie mūsu finansēm ir tā, ka pamatā viņas notiek, nu, tu raksti, tu jāsāst, kā notiek, kā ne. Nu, notiek viņas. Nē, bet nu tipa... Bet kaut kā protokoli jūs rakstiet? Nē, nu viss, jā, viss protokoli ir, bet nu skaidrs, ka darbs un laiks un viss. Un...
Tas nevar, nevar. Tāpat kā ir tagad dažas krāzes sabiedrības ir pārgājušas uz režīmu, sanāk vienreiz mēnesī. Nu, tas, nu, tas nav normāli. Tas nav normāli. Mums blakām ir viena veca, liela, pat mūsu, tie mūsu auģi vecāki līgatnes krāzes sabiedrība. No līgatnes pie mums nāk cilvēku. Tur vienreiz mēnesī notiek kredīta komiteja. Mums lielākais investors, nu, kas pateicis mūsu kredītam, 180 tūkstoši eiro dabūja iekšā investīcijas mūsu pagastā, ja, novadā. A viņš dabūja tikai tāpēc, ka mēs 3 dienu laikā viņam nokārtojam līdzfinansējumu. Tas bija Eiropas uzņēmējs, kas bija rakstījis Eiropas projektu, bija atteicies no viņa un bija 3 dienu laikā. Ir nauda, ir Eiropas nauda, nav naudas, nav naudas. Neviena banka jau nebija gatava to 3 dienu laikā, mēs palīdzējām. Ja mēs vienreiz mēnesi sanāk, nebūtu šīs investīcijas mūsu pagastā. Protams, operatīvi. Nu, un cik tu esi droši par to kredītu? Kā tu novērtēji? Nu, droši nevar būt ne par ko, bet krājasdevs sabiedrībai ir jābūt sabiedrības spogulim. Ja banka visus riskus nogrūž uz klientiem, tad krājasdevs sabiedrībai ir jādala riski. Skaidrs, ka viņa nevar uzņemties visus riski, tad viņa nobankartēs. Bet viņai ir jādala ar sabiedrību riski. Un faktiski krājasdevs sabiedrībai jāatspoguļo sabiedrības stāvoklis. Nevar būt tā, kā mums Latvijā ir, ka krājasdevs sabiedrība strādā veiksmīgi, nav neviena zaudēta kredīta, ar tajā teritorijā, kur viņa strādā, cilvēki brauc prom, darba vietas pazūd, novads lēnām grimst nost. Nu, viņš arī visas problēmas nogrūšas cilvēkiem. Nu, nevar tā krājasdevs sabiedrība strādāt. Saku, arī, ka mēs tajai mājai palīdzējām. Ja? No 8 dzīvokļiem vienā ir daudz bērnu ģimene, kur ir milzīgs risks. Nu, faktiski viņai nepēc visiem papīriem viņai dot nevar. Bet ja mēs nedodam viņai, tad mēs arī pāriem 7 nevaram dot. Mēs mājai nevaram palīdzēt. Ja krājasdevs sabiedrība skatās tikai to, ka neko nekad nedrīkst zaudēt, šādai mājai neiet palīdzēt. Tad tiem pašiem uzņēmējiem krīzes laikā, tiem 33, kuriem mēs iedevām, pēc papīriem nevienam nedrīkst aizdot. Mēs iedevām, 3 pazaudējām. Jā. Kā krājasdevs sabiedrība, mums ir zaudējumi. Bet sabiedrība iegūt 30 uzņēmējus, kas nebūtu. Jā. Varam. Ja mēs esam paši par sevi, tad mēs skatāmies savādāk uz visu, nekā ja mēs esam sabiedrības pārstāvji. Vērtē, katru kredītu jāvērtē. Vērtē cilvēku, vērtē mērķus, vērtē kam un kā un kāpēc. Mēs esam devuši 5% kredītu, jo esam redzējuši, ka tas peļņu nedos, bet cilvēks, bet mums vajag. Tas bija kalējs, ja mums kalēja darbnīca. Nu, nav tas apjoms tik liels, lai to pelnītu. Bet bijām, ka vajag mūsu pagastā, lai šāds pakalpums ir pieejams. Iedevām 5% kredītu. Zemnieks nopirka, šodien kalēja darb mūsu pagastā var ir pieejams. Peļņiņš nenesīs nekad. Un kā jūs sekosiet tiem 180 tūkstošiem? Mēs 180 tūkstošiem, mēs saviem 18 tūkstošiem sekojam, ko mēs iedevām. Līdzfinansējumi, 10%. Tas ir uzcelts. Lauka avīzē pat bija bilde par šo angāru lielu, ko viņš bija uzcēlis. Glabā to. A kā tur Mārupē ir? Tie cilvēki no Lietuvas, kas atbrauc komercēt uz Eiropu, to pa velti izdarīt? Nē, mēs viņu samaksājām. Samaksājām, viņš šis iespējas būs divreiz dārgāk nekā ir pie mums, jo mēs to darām sadzīt svētdienu. Bet bija ļoti... Cik izmaksāja? 600 eiro. Nu, principā 620. Pēc tam, tas bija, ka es ar viņu vienojos, es teicu, man pārāk, es rokā nevar izdarīt. Pēc tam nāca klāt jaunās krājasdevs sabiedrības pār pašu to konvertāciju, viņš prasīja 20 eiro, ja? Līdz ar to mēs bijām 6 gabalas, tātad 600 programma, 120 pat procesu, 720 samaksājām kopā. Sadalot 6, 120 eiro, manā skatījumā ļoti, ļoti labi. Jā. A kā tur iet Mārupēji ar to? Man tur nav samats laiks no tāpēc. A pašvaldība esi runājis? Mēģi runāt ar pašvaldību, mēģi runāt ar deputātiem. Varbūt tiešām mēs atbraukt ar kārtīgu prezentāciju. Jums tur ir kaut kāds lauku konsultants, vai nav? Vienu deputātiem esmu runājis.
Nu, lai deputāti varbūt gribētu paklausīties. Jā, tur vajadzētu visus un domas valīt. Jā, jā, tur vajadzētu. Jo es taisīju robežos prezentāciju un... Tad, kad es viņu uztaisīju kaut kā decembra vidū, ja? Un ļoti labi sanāca tā prezentācija, un tur bija viss, robežu attīstības komisija. Tur bija. Un tad kāds rezultāts? Un viņi sola tagad, ka viņiem, viņi no sākuma teica, nu februārī tad uztaisīsim sapulci, bet viņi sola tagad, es tikko biju pašvaldībā, viņi sola uz... aprīli, jo tagad viņiem jauniešiem bijuši prioritāti šie pirmie mēneši, un tagad uz martu aprīli viņi tagad ķersies pie uzņēmējiem klāt, un tā viņi taisīs uzņēmēju sapulci. Nē, uzņēmējs vajag. Pašvaldība uzņēmējs un sabiedriskās organizācijas. Un tā viņi arī aicinās, un tad būtu labi. Bet es negribēju jūs uzreiz traucēt, jūs esat tik pārslogoti, bet es varēju atkal to video, kas jau uztaisīts Mārupē, viņiem uzšaut priekšā. Tas video ir tā, bet turēk uz emocijām. Nu, nevar taču visiem atdoties. Jā, jā, bet uz emocijām vajag. Jo tas, ka mēs... Nu, es emocijas uztaisīšu, jā. Nē. Tā, ka mēs parādām to, ka 18. Gadā Latvija, praktiskā valsts, nebūtu bijusi, ja nebūtu šīs krājasdevas sabiedrības. Pirmais kredīts, ko dabūja valsts, nāca no latviešu krājasdevas sabiedrībām. Iekšējo aizņēmumu, ko izdeva valsts mūsu jaunā nopirka krājasdevas sabiedrības neviena, Krieva, Ebreja vai Vāca banka nepirka. Ja? 19. Novembrī Vācu presa rakstīja, ka vakar uz teātra skatuves tika nodibināts jauns teātrs. Tāda bija attieksme pret jauno valsti. Un, ja mēs paši nebūtu savai valstī gājuši palīgā, neviens cits nebūtu gājuši palīgā. Nu, ja jums ir iekšā atnāk, tad tas ir ideāli, protams. Bet tas ir darbs smags visur skriet, vai ne? Ja mūsu karavīrs būtu pie latviešu zemnieku gājis, tāpat kā sarkanarmiešu, un kā vāciešu un kā krievu iegājis sētā un visu paņēmis, tad stipri šaubos, vai apakaļ nākot no Liepājas mūsu sagaidīt latviešu kā atbrīvotājs un kā glābējs. Bet tas, ka viņš atšķīrās, ka viņš varēja iet nopirkt, tas padarīja viņu augstāk par pārējiem. Tāpēc arī viņš iegūst. Nu, visādā ziņā es varu teikt, ka es publiku uzsildīju labi. Viņiem ļoti ieinteresēja to, tā lieta, ko teiks sakot. Ropaši ir ļoti liela spēcīga kāzas. Tagad jāpiemet pagalīts. Nu, tagad var, tā kā sagatavotu vidi ir, jā, un varam tiešām uztaisīt tur. Jā, jā, un tie būtu mums labi kaimiņi. Nu, jā. Spēcīgi. Viņi gan ropašinieki ir, es nezinu, kā jaunā vadība, vecā vadība bija, viņi nekad nekur nepiedalījās. Viņi visur teica, ka ja mums tas patiks, tad mēs uztaisīsim paši, mums neko nevajag. Loci Buļskis teica, ka viņš zinot jūs, Ērik. Jo mēs sākumā gribējām arī viņiem sadarbības līgumu, šeit nē. Ne, tagad smaidīt ja jums, tur ja, labi. Nē, šeit, ja jums ies labi, mēs uztaisīsim paši. Mums nevajag nekāda sadarbība nevien. Bet tagad tur arī cits priekšsēdētājs ir, un, bet Buļskis ir turpat tās arī. Un... Tā ka viss notiek, kā tur tad raujam augšā, jā? Ja var, tad jārauj. Jo, es saku, vēl tas lietuviešiem, ja mēs var spētu domāt, ka lietuvieši, ja, ka viņiem tas ir ierakstīts viņu noteikumos, kad viņiem arī nav robežas, tad es varu strādāt blakus pašvaldībā. Bet ja blakus pašvaldībā ir krājasdevas sabiedrība, tad es nedrīkstu šīs sabiedrības teritorijā esošiem cilvēkiem piedāvāt izdevīgāks nosacījums nekā piedāvāt tā krājasdevas sabiedrība. Lai mums jau otru var aptīrīt, tad tik priecīgs. Ka viņiem tā ideja, lai veiksmīga teritorija nenogremdē neveiksmīgi. Tā valstiskā domāšana. Ētiskie standarti. Tas ne, tā ir valstiska domāšana vienkārši. Viņi domā, kā ir kopīgai lietai labāk, nevis kā tai brīdī man ir labāk. Pat pie tā mums daudz jāstrādā, lai mēs kaut ko tādu atkal. Jo tas mums arī bijis. Tā nav, ka mums nav bijis. Neesam mēs tā. Šausmīgi sliktā nācija, ko bieži sev saucam, neesam mēs tādi. Labi, kādi vēl jautājumi un atbildes? Es gribēju teikt par to Mārupi, ja? Man ir diezgan tāda tieši kontakta arī ar pašu Mārupas domas priekšsēdētāju. O? Un varbūt, ka mēs tur kādu labu pasākumu varam arī norganizēt prezentāciju un tā tālāk. No. Viņš ir Bojārs. Bojārs ir mans bijušais kolēģis, un es viņu ļoti labi pazīstu. Un tā kā
to mēs varētu tā, varbūt nu, visu saskaņosim, bet nu, to prezentāciju uztaisīt mēs varētu. Nu jā, mēs ierakstējām iesniegumu, izstājāmies no LKKS, bet mūs neslēdz ārā. Neslēdz ārā? Neslēdz ārā. Viņa grib runāt. Attiecībā uz Āliku es gribēju teikt, ka viņu var iekļaut noteikti, es viņu pazīstu personīgi. Viņš ir ļoti kārtīgs cilvēks, ļoti gudrs jurists. Un es domāju, ka tur nebūs nekāda problēma, ja mēs arī šodien to izdarīsim. Kāds sameklēja to Āliku telefonu? Es domāju, ka jūs varētu nemeklēt un neterēt. Nu, ja viņš ir, ja viņš ir uzrakstījis. Nē, nu viņš bija atsūtījis toreiz. Ineses bija atsūtījis. Es dabūju viņu e-mailu, aizsūtu viņam e-mailu, ka rītā būs atvainojies, ka tik vēl pasakam. Nu, maz, ka neiet. Advokātam varbūt, ka viņam arī ir šodien kaut kāds pasākums. Tik kā rādi piedu, neiet. Droši vien, jā. Diemžēl mēs neko darīt nevaram. Bet es ņemu uzņemos atbildību kaut uz sevi. Tur viss būs kārtībā. Jā. Tad uzņemam. Šobām vai uzņemt. Uzņem, jā, nosūtam viņam, aicinam, lai viņš mums kaut kā piedalās un līdzdarbojās. Nu jā, mums vajadzētu līdz tam laikam no Paula, kas ir maksājis, kas nav. Faktiski mums ir jāslēdz ārā tie, kas nav maksājuši un nepiedalās. Nu, sāk. Kul? Pauls jāslēdz? Nē, mums... Ka viņš nav tā. Nē, viņš ir apsolījies, ka viņš ies no tās cēsu darba nost, līdz ar to viņam atkal būs mazliet vairāk brīva laika. Tagad viņš bija sagrābies tik daudz visādus darbus, ka viņam vairs nevienam darbam nepietika, ne tikai mums, arī citiem nepietika. Tas valdes sastāvs ir viņš ar šo FIFA neuzlīgu? Nu jā, tur ir, to revizijas komisija to visu uz kopspulc arī jāpasaka un jāuzraksta. Kas un kā un kāpēc tā ir, kā nevajadzētu būt. Un tad, lai kopspulc lemj. Jo, ja mēs viņu metam nost, ko mēs liksim vietā? Priekšnieku. Un kāpēc Fēkars šodien tomēr nav? Un viņš tomēr daudz dara. Viņš dara daudz, un tas ir galvenais. Tos tam sapulcēm atnāk, neatnāk. Labi, ka atnāk, vēl labāk ir, ka iet un dara. Nu, bet vai viņi tomēr nevarētu pierunāt tad tur jārunā tiem, kas viņu sakacināja aiziet. Tur nav vērsunā tiem, kas... Es nekacināju viņu. Bet vainīgs jau arī Pauls bija, ja viņš būtu viņu noreģistrējis, tu saprati... Tas ir visi kopā, no jā, visi no. kopā. Un ja trauks ir pilns līdz malām ar ūdeni, tad kurš no piliens ir izšķirošais, un es to šodien nepateikšu. Bet gudrs cilvēks īstenībā neapvainojas nekad. Gudrs, kāds ir tāds mīļš? Nu, mēs sāksim runāt, ja viņš nav gudrs, tad mēs aizrunāsim jau galīgi gudrs. Mēs neesam pēc. Starp citu, šitā vakara, kur bijām tajā LKKC tajā prezentācijā, viņš bija uzlabojis to mūsu prezentāciju. Viņa bija ļoti saturiski, manuprāt, laba. Kurš? Jā, ļoti laba. Manuprāt, viņa bija ļoti laba. Vienīgais, kas bija problēma, bija tā, ka viņš nevarēja kaut kā sadabūt to tavu fotogrāfiju Latvijas karti tām prēzo sabiedrībām. Rezultātā viņš bija spiests ielikt visu to sarakstu. Tos, ja tās divas lodziņas ja saraksts nomainīt, par to karti būtu visam labi. Jo Lietuvas karta mums ir, un tā Latvijas karta viņš nevarēja viņu dabūt iekšā, jo viņš... No liela bija. Jā. Jā, ar tādu, mani 14. datumā mani aicina pie sevīm Ikšķilis brīvā skola, Ikšķilnieki arī grib sākt domāt par krājasdo sabiedrību. Kas ir no kopiena ekonomijas? Krājasdo sabiedrības sakarā. Sakarā ar to... Nu, viņi grib taisīs teritoriālu. Es jau pa tevi, es visu laiku aģitēju pa tevi, es saku, ja pasaule ir nākusi pie tāda secinājuma pēc tā, kad 100 gadu sisti puni, tad nav ko mums tagad teikt, tagad mēs 100 gadu sitīsim punus. Mēs jau sitam, bet nu piškam tas jādara, ja dzīve pierādīs, ka tas nav pareizi. Tas ir kopien ekonomikas forums, vai ne? Jā. Un Ogrē, tur Hanza grib runāt ar pašvaldību, cik es runāju ar pašvaldības deputātiem, viņi neuzticās Hanzai, nu, diemžēl tā ir. Skaidrs.
Kanza ir vietējo uzņēmēju, tā mazo vidēju uzņēmēju apvienība ogas novadā. Viņiem ir kāizdo sabiedrība, bet viņi ir pēc interešu principa veidot, viņi uzveidoja. Tai kartā mēs ļoti labi varam redzēt, līdz 2003. Gadam, kamēr kanādieši un latvieši palīdzēja, viņas gan dibinājās, gan auga. Tad 4. Gadā vēl pēc inerces viņas dibinājās, tā kā vairs tā sadarbība nebija, bet viņas vairs neauga. Ot, ja pieņemsim 3. Gadā dibināt krājas sabiedrību kā dzēsi lieli jau uz pusmiljonu aktīviem, tad tās, kas nodibinājās pēc 3. Gada, visas ir 10, 20, 30 tūkstoši, neviena nav izaugusi, viņas visas nīkuļo maziņas, jo nav jau ko atspērties. Lai tu sabiedrībai pierādītu, ka tu esi labs, tev ir vajadzīga nauda, lai tu dabūtu naudu, tev ir jābūt sabiedrībai pārliecība, ka tu esi labs. Saburtais lokus ir. Lietuvā to risina jumta organizācija iedot 300 tūkstošus, uzliek vienu, kas tev, tomēr tā ir mana nauda. Es sēžu, princips, jā, es sēžu virsū un pētu, lai tu tur nenotriec manu naudu, bet viņiem ir ar ko pierādīt sabiedrībai, ka mēs esam labi. Un aiziet, un Lietuvas krājas sabiedrība sasniedz manu līmeni pusotrā gadā. Aha. Tā ir Lietuva. Labi, vēl ir kā jautājumi? Man ir priekšlikums, ja kā nav laika naudu, ir kaut kā padīst no bankām, tad šo braukt uz ģimeni. Es domāju, kā kungam līdz paņēmu. Tik negribēju braukt, viņi teica, ka kungam braukt. Es tā nesaprotu vispār, ko tu man atkal apmelo. Dienā plus vispārējo. Nē, nav. Bet ta nauda ir kas? Nauda ir tikai Jemenā? Ja nu piedāvājumā. Jā, ņem, ir centrāla banka apakaļ, ko mēs tam iekojamies. Vārds sakot, Avanuts, kad jūs varētu mēģināt dabūt, nu cik ilgtrā laikā to vācu viedoklu? Par otro līmeni un par teritoriju, principu. Diezgan ātri es vienīgā nelaimi tas, kad diemžēl ir izpārot visu Rainieru lidojumus, netiek vairs. Nē, tur mums jau nevajag papīrs, viņš ir elektronisks. Nu, es aiziešu uz Frankfurt, jau uz... Bet to vajadzētu pēc iespējas ātāk, jo, ja viņš nav, tad mums jāmeklē citur, nu, kaut kur viņš mums jāatrod, lai mums ir argumenti. Būtu varbūt, ja mums tā sadarība tam latviešu kredīta sabiedrībā, būtu tie varētu mums palīdzēt kaut kur citur dabūt, bet, nu, nav, diemžēl nav. To jau var caur e-pastiem nokārtot, prieš kam jālieto. Vai, nu, tad principā varam uzskatīt, ka sēdi ir slēgta, jā, vai ir vēl kādi jautājumi, ko bija pacelt? Labi, paldies, es tiem šo neatsakos, to ir pēdējo, ko es jau pacelt jautājumu.